Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Jēkaba vēstules otrās nodaļas, kur 26. Pantā tā mēs lasam. Jo kā miesa bez gara ir mirusi, tā arī ticība ir mirusi bez darbiem. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs Tev pateicamies, ka šajā svētdienas izskaņā Tu mūs iepriecini un stiprini un dod arī mums kādu uzdevumu caur šodienas lozungu vārdiem. Šī diena ir domāta tam, lai mēs uzņemtu sevī visu to labo, kas nāk no Tevis, lai mēs atrastu laiku, brīdi, kurā mēs varam būt kopā ar Tevi, klausīties Tavos vārdos, piedalīties dievkalpojumos, svētbrīžos, pārdomāt Tavus vārdus un mācīties tos attiecināt uz savu dzīvi. Šī ir diena, kurā Tu esi devis mums laiku un iespējas stiprināt mūsu ticību, mūsu uzticēšanos un paļāvību uz to, ko Tu šajā pasaulē pie mums un caur mums dari. Mēs Tev pateicamies, Kungs, ka šādas iespējas mums ir, ka mēs esam tik ļoti izredzēti starp visiem cilvēkiem šai pasaulē, ka mums ir tāda iespēja pašiem savā dzīvē, savā valodā, savā veidā par Tevi domāt, par Tevi mācīties, Tevi sastapt un piedzīvot. Mīļais Dievs, tā ir milzīga privilēģija, ka Tu mums dod mūsu ticību. Bet vienlaikus Tu mūs aicini nepalikt tikai pie tā, ka mēs kaut ko uzzinam un saprotam un tagad zinam un ticam, bet mācīties to īstenot mūsu dzīvē. Kā apustulis to raksta, ticība ir nedzīva, ja tai nav piepildījumi, ja tai nav izpausmes mūsu rīcībā. Un tad mēs apzināmies, ka mēs ejam no svētdienas pretī atkal darba dienai, darba nedēļai, tam ceļam, kurā Tu mūs aicini piedalīties pie Tava lielā darba šai pasaulē. Un, Kungs, Tu zini, ka mēs varam daudz ko gribēt un cerēt, bet tikai Tu esi spējīgs mums iedot gan iedvesmu, gan spēku, gan gudrību, ka patiešām mēs daram labus darbus, ka mēs patiešām nesam labus augļus. Un tāpēc, Kungs, šovakar mēs ieliekam Tavās rokās sevi. Mēs apzināmies, Kungs, ka mums ir vajadzīga Tava žēlstība. Un mēs esam dzirdējuši un mēs ticam, ka Tu sūti savu garu visiem, kas Tevi meklē, kas Tevi piesauc, kas pēc šī Tava gara ilgojas. Tāpēc, Kungs, uzlūko arī mūsu mīļos un visus cilvēkus, ar kuriem mēs ikdienā saskaramies, par kuriem mēs domājam. Uzlūko viņus un dod arī mums katram un visiem kopā savu garu pār pārēm. Jo tikai Tava gara vadībā mēs varam darīt tos darbus, kas ir dzīvinoši. Tos darbus, kas nāk no paļāvības uz Tevi, kas ved pie paļāvības uz Tevi. Mīļais Dievs, paldies Tev, ka mēs varam šajā brīdī to visu atkal pārdomāt un apzināties, ka mēs varam atkal ar Tevi runāt un piedzīvot, kā šīs lūkšanas laikā maināmies mēs, un līdz ar to arī Tu vari mūsu dzīvē sākt darīt kaut ko, kas līdz tam nebija iespējams. Lai mums vienmēr to novērtēt, ka katrai lūkšanai ir tik bezgalīgi liela vērtība. Mēs turpinam aizlūkt Tavā priekšā par mūsu zemi un tautu un visu, kas tajā notiek. Lūdzam arī par visu plašo pasauli, par dažādiem procesiem un norisēm, kuri arī šķiet ir tik tālu pāri cilvēku spējām tos apzināti vadīt un ietekmēt. Kungs, neatstāj mūs. Ļauj mums katram visu pirms atrast pamatu Tevī, un tad ar mierīgu, bet enerģisku un dzīvības pilnu rīcību šajā pasaulē iemiesot Tavu klātbūtni un piedalīties pie Tavas valstības nākšanas. Tev mēs uzticam arī visus tos, kas jau aizsaukti pie Tevis. Mēs Tev pateicamies, ka Tu mums dāvini šādus cilvēkus. Un pateicamies, ka drīkstam zināt, ka viņi ir Tavās rokās. Droši, Tavas mīlestības un gaismas apņemti. Viņi bauda to, ka Tu viņiem palīdzi, piedzīvot visu to labo, pie kā viņa dzīve šobrīd un vēl tālā nākotnē novedīs.
Mēs ticam, Dievs, ka Tava mīlestība ir tā, kas svētī mūsu dzīves tagad un arī mūžībā. Un Tavā priekšā neviens nav miris, bet viss ir dzīve. Tā ir mūsu cerība, tā ir mūsu ticība. Ļai mums rīkoties saskaņā ar to un dzīvot tā, ka mēs šo ticību patiešām iemiesojam, īstenojam arī ikdienā. Kungs, Tavās rokās mēs ieliekam visu sevi, pieņem mūs un vadi mūs. Bet pār visām lietām, mēs lūdzam Tevi ar tiem vārdiem, kurus Tavs dēls mums ir mācījis un ļāvs lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.